visiem un sveiciens jums manā kanālā. Šodien es jums parādīšu, kā pagatavot vegānisku bounty kūku, kuru nevajadzēs cept, kā arī tā nesaturēs glutēnu un būs nedaudz veselīgāk kā ierastais bounty batoniņš. Bet nu ķersimies klāt un vispirms sāksim ar kūkas pamatnes pagatavošanu. Tai tev būs nepieciešams 100 g kokosriekstu skaidiņas, 200 g datels, es iesaku izmantot pēc iespējas mīkstākas un sulīgākas datels, un 50 g kausēta tumšā šokolāde. Liec visas sastāvdaļas virtuves kombainā un blenderē pāris minūtes, līdz tās ir vienmērīgi sašķēlušās un masa ir kļuvusi lipīga. Gala rezultātā tev ir jāiegūst kaut kas tamlīdzīgs. Klāj sagatavoto masu kūkas formā, kas ir apmēram 20 cm diametrā, izlīdzin vienmērīgā kārtā un stingri nospied. Tu to var darīt gan ar pirkstiem, gan ar karotu, bet manuprāt, izmantojot karotu, tu varēsi iegūt pēc iespējas līdzināku pamatni. Kad kūkas pamatni ir sagatavot, mēs varam ķerties klāt un pagatavot tās pildījumu jeb kūkas vidējo slāni. Lai to pagatavot, tev būs nepieciešama 200 g kokosriekstu skaidiņas, 200 ml kokosriekstu piens no bundžas, 3 ēdamkarotas kļavu sīrups un 3 ēdamkarotas kausēta kokosriekstu eļļa. Liec visas sastāvdaļas bļodā un kārtīgi izmaisi, līdz tās ir vienmērīgi sajaukušās. Sākumā liksies, ka masa ir diezgan šķīdra, bet par to neuztraucies, jo vēlāk tās sacietēs un kļūs stingrāk. Klāj sagatavoto masu uz kūkas pamatnes, izlīdzin vienmērīgā kārtā un centies nedaudz nospiest. Kad tas ir izdarīts, liec kūku saldētavā uz apmēram 30 minūtēm, lai tās pildījums sacietētu pēc iespējas ātrāk. Kamēr kūku saldējās, mēs varam ķerties klāt un pagatavot tās šokolādes glazūru. Lai to pagatavot, tev būs nepieciešams 100 g tumšā šokolāde, ja vēlies, var to iepriekš arī izkausēt. Un kā otra sastāvdaļa, tev būs nepieciešams 100 ml kokosriekstu piens no bundžas, kas ir iepriekš uzkarsēts. Sajauc abas sastāvdaļas kopā un izmaisi, līdz šokolāde ir izkususi un masa ir vienmērīgi samaisījusies. Un kad arī tas ir pabeigts, lej to virsū kūkas pildījumam un izlīdzin vienmērīgā kārtā. Un noliec kūku ledusskapī uz apmēram 2 stundām, līdz arī kūkas glazūra ir sacietējusi un palikusi stingra. Un gatavs! Griez gabaliņos un kūka ir gatava pasniegšanai. Lūk arī mūsu vegāniskā, ļoti vienkārši pagatavojumā un garšīgā bounty kūka. Es ļoti ceru, ka tev patika šī recepte un tu to vēlēsies izmēģināt arī pats. Visas detaļas tu atrast zemāk zem šī video kā vienmēr. Spied like un ja vēl neesi paspējis, lūdzu abonē man kanālu un tiksimies vēlāk! Atā!